Laipni lūgti Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības padomē parlamentārās dimensijas mājaslapā. Nākošajā gadā Latvijas valstī būs liels gods un arī liela atbildība būt visas Eiropas Savienības prezidējošai valstī. Prezidentūras ietvaros parlamentārajā dimensijā mums notiks 6 augsta līmeņa konferences, kas būs tieši saistītas ar mūsu prezidentūras prioritātēm. Pirmkārt, konkurētspējīga Eiropa, otrkārt digitāla Eiropa un treškārt globāli iesaistīta Eiropa. Mēs būsim gandarīti šajās augsta līmeņa konferencēs, diskusijās ar saviem kolēģiem no citām Eiropas Savienības valstīm, ar citu Eiropas Savienības valstu parlamentāriešiem, runāt un apspriest šos jautājumus. Laipni lūgti pie mums Rīgā!